arī savā jaunajā make-up stūrītī. Es ilgu laiku domāju, ka man tāds nav vajadzīgs, jo principā lielākais, ko es izdaru pa dienu, ir uzkrāsojis skropstas, bet man gribējās tādu atvēlētu vietu, kur vienkārši no rīta mazliet savest sevi kārtībā, jo šobrīd tāda parasti nav prioritāte, un tad, jā, šobrīd ir tāds sajūta, ka tāda vietiņa noderētu, tāpēc es uztaisīju to savā skapja atvilknē, kur man tāpat jau bija dažādas aksesuāru lietiņas. Tagad aši savadīšu sev kārtībā, kas vienkārši nozīmē uzkrāsot skropsts, un mazliet varbūt uzlikt kādu krēmu vai vēl kaut ko, un tad došos pie meitiņas un ēst brokastis. Un jā, es iedomājos, ka es varētu nedaudz ar jums papļāpāt, kamēr es krāsojos. Mums šobrīd ir tāds ļoti foršs laiciņš, jo Emucis mācās vienkārši visas iespējamās prasmes. Viņa, man liekas, kuru katru dienu jau sākas līst vai rāpot, īsti nevar saprast, viņa visu laiku liek celīšas zem dibena, un tas ir tik exciting skatīties, kā viņi tā kā to mācās un kā viņi attīstās. Tas arī nozīmē, ka ir mazliet tādas saraustītākas dienas, jo dažbrīd viņa guļ ļoti labi, un dažbrīd viņa guļ netik labi. Es vispār raksturotu Emu kā bērniņu, kurš varētu gulēt labāk, bet varētu gulēt arī sliktāk. Tā kā nav nekas traks, bet nogurumiņš, protams, bišķiņi ir. Bet toties viņa guļ ļoti daudz tā kā stundas. Viņa joprojām iet gulēt kaut kur ap 5:36, un viņa ceļās šobrīd ap 7:08. Šodien pamodās 8. Tā kā tas ir kā kuru dienu, bet un viņa ne tikai mēģina jau līst vai rāpot, bet brīžiem arī izskatās, ka viņa tūlīt varētu jau arī sākt sēdēt, jo viņa tā kā ceļās augšā uz rociņas vienas un tā kā bišķiņ griežās. Un tas tik interesanti ir to redzēt, jo es sākumā īsti nesapratu, ko viņa dara, un tad vienā brīdī man pielec, ka viņa laikam mēģina sēdēt. Un jā, tā kā ritīgi forši, ka tas tūlīt notiks. Un vēl viena lieta, kas mums ir ļoti tuvu, ir arī piebarošana, ko mēs plānojam uzsākt piebarojumu kaut kad tuvākā mēneša laikā. Principā viņai pēc pāris nedēļām paliek 6 mēneši, un ap to laiku mēs noteikti jau plānojam to darīt, uzsākt. Un vienu mazu gurķīti no dārza viņa jau savā fīderītī dabūja, viņu pazelēja. Nevarēja īsti saprast, vai viņai ļoti viņš patika, bet zelēt viņa gribēja, viņa bija interesanti viņai. Un man liekas, ka tas vispār atvers tādu pilnīgi jaunu pasauli un būs ļoti interesanti vērot, kā tad viņai patiks un garšos un kas viņai garšos, un cerams jau, ka garšos lielākoties viss. Mēs plānojam dot viņai tikai to pašu, ko paši ēdam. Neko citādāk es viņai neplānoju tā kā speciāli varbūt gatavot, droši vien kaut kāds bieznīšs, bet kopumā es gribētu ļoti, lai viņa ēd to, ko mēs ēdam. Tas būtu super forši. Un es jau tagad esmu izdarījis kādas 5 lietas vairāk nekā es parasti daru, bet vienkārši, ja es te piesēdos, domāju, kāpēc gan bišķiņ neatsveidzināt savu izskatu pēc mazliet nogurdinošas naktis šonakt. Šodien plānā vienkārši uztaisīt pāris mājas projektiņus. Mēs esam gandrīz pabeiguši savu sienas galeriju ar bildītēm. Viena bildīte vēl trūkst, tur stāv tukšs rāmīts, bet kopumā gandrīz viss ir pabeigts. Esam pasūtījuši arī priekš Emmas vannas istabas tādu ļoti mīlīgu bildītes, vēlāk parādīšu, es gribu pielikt to. Un es nopirku arī pulksteni viesistabai, jo man visu laiku prasās, ka es tur varu paskatīties pulkstenī, lai nav jāņem telefons, un tad beidzot es atradu tādu, kas mums abiem ar Robertu patika, un noteikti pieliksim arī to. Katrā ziņā, jā, plānā mazi projektiņi, un, protams, dzīvoties arī kopā ar meitiņu vienkārši pa mājām. Negribu zītis vilkt. Jau gan zītis. Vārcies apkārt. Viņš nāk man Dievi, kā es tevi mīlu. Zeki. Dārēši, ko tu gribi. Emocī. Wow!
pasūtīju viņai šādu te zīmējumu priekš manas istabas. Man likās riktīgi mīlīgi. Un ielikšu IKEA rāmī. Un kopš viens no jums parādīja man to, kad ir šādi te IKEA rāmju āķīši, kurus nav jāorba sienā, bet viņus vienkārši pielīmē. Man tādu sajūtu visu māju ar rāmjiem salikšu, un tas ir tik daudz ērtāk un veiklāk to izdarīt, plus vēl viņiem te apakš ir tāda atlīmējama, un viņus viegli var noņemt nost, ja nepatīk, tā kā šis ir vienkārši lifehack. Jūtat sūdzi, pusotru stundiņu jau. Liekam šito virsū. Superīgi! Patīk tev? Es bez tavā manas istabā. Patīk? Šis ir pingvīno. Es domāju, kaut kur te. Augstāk, te. Uz otro dienu, uz šodien. Man vispār ļoti patīk, ka es varu viņu šādi aizmidināt ergosomā, jo tad, kad ārā ir lietains laiks un mēs neejam ar ratiem, tad ļoti forši, ka mēs varam kaut ko padarīt pa māju. Citreiz es salieku drēbes no žāvētāja skapī vai salieku trauku mašīnā, kaut ko tādu. Šodien mēs vienkārši pastaigājāmies un viņi iemiga, man liekas, ka 3 vai 4 minūtēs. Tā kā jā, redzēs, cik daudz laika viņi man dos šajā diendusā, bet es esmu piesēdusies, jo es gribu papildināt viņas šo te, kaut kas izpira, viņas šo te grāmatiņu par katru mēnesi, ko es taisu. Neesmu aizpildījuši par 4. un 5. mēnesi, bet jā, man ļoti patīk. Es taisu šādu te kolāžu, kurus visu aprakstu, te vienu bildīti trūks, jo viņi bija sabojāti, bet es tagad izprintēju un ielīmēšu. Šis ir pa 2. mēnesi. Bet jā, es tur salīmēju tās visas bildītes no katras viņas mēneša jubilejas un tad kaut kādas tādas mīlīgākās un foršākās bildes un notikumus. Un tagad aizpildīšu par 4. un 5. mēnesi. Un te ir arī vieta, kur var aprakstīt, ko viņa ir iemācījusies, kas viņai patīk, kaut kādi milestones, kas piedzīvoti un tādi atmiņā paliekošākie momenti. Tā kā es aizpildīšu arī to. Emiņa nogulēja gandrīz 2 stundas, tā kā es paspēju pabeigt abus 2 atvērumus un jā, baigi patīk šo te grāmatiņu pildīt un varēšu tad tagad krāt jau bildītas priekš 6. mēneša un tā uz priekšu. Šobrīd esmu izlēmusi, ka es pildīšu ik pa 2 mēnešiem, lai nav visu laiku jāprintē viņas, bet kopumā jau tiešām sāk aizpildīties grāmatiņa, kas ir baigi forši.
Gandrīz pabeiguši savu sienas galeriju, vismaz to, kas mums šeit stāvēs šobrīd. Noteikti gadu laikā vēl kaut ko papildināsim, bet man ļoti patīk, kā viss kopā izskatās. Šo bildītes droši vien kaut kad pamainīšu, bet tagad tur ir viss Emmas zīdainīša bildītes un jā, pielikām mūsu suņukus un tur augšā mūsu bildi no kruīza. Un tādu skaistu tekstiņu, ko mums uzdāvināja Roberta māsa. Un tad šitajā bildītē man vēl ir jāieliek. Es esmu izprintējusi, vienkārši neesmu vēl papildinājusi rāmīti. Un šeit es nopirku tādu kā filca, tādu kā tāfeli ziņojumu dēli, pie kura var ar piespraudēm piespraust dažādas bildītes, vai kaut ko, ko vajag atcerēties, nopirkt vai vēl kaut ko, nu, pilnībā jebko, tā kā man liekas forša ideja. Un es gribu pielikt tur arī Emmas ultrasonogrāfijas bildīt, jo es noņēmu tagad to no leduskapja, un man liekas būtu forši, ja viņi pagaidām tur vēl pastāvētu. Tā kā kopumā šobrīd izskatās šādi, un man liekas, ka ļoti mīļu, un katru reizi, kad es nāku ārā no guļamas, tad es vienmēr pētu tās bildītes. Man ļoti pašai patīk. Ak jā, un vēl mēs pielikām šādas te bitītes, ko es pasūtīju no Next Home, un šādu te statīvu priekš puķes. Es nezinu, cik labi viņai te ies, it kā šī tieši ir istabas puķa, kurai nevajag daudz gaismas, bet tad jau redzēs. Tas ir nokaranais istabas augs, tā kā es ceru, ka, ja viņš te labi augs, tad viņu vīt un tīt gar šīm te bildēm. Bet, ja šī ideja man neizdosies, tad atkal es tur plānoju nolikt kaut kādas dekoratīvās sveces, kas varētu būt arī sezonālas un mainīt uz sezonām, kā jau man patīk visu dekorēt. Jā, laikam ejot šo visu var mainīt un papildināt, tā kā kopumā izskatās šādi. Emmiņa ir nolikta gulēt un tagad plānā uztaisīt tēņu, sakārtot māju un atpūsties kopā ar vīru. Bet es iedomājos uztaisīt nelielu haulu, ko es esmu pasūtījusi priekš Emmas piebarojumu uzsākšanas. Es esmu ļoti excited vispār par šo posmu, lai arī mēs tā kā nesteidzamies un pagaidām vēl nemēģinam tā kā pēc iespējas ātrāk to darīt, bet es jau ļoti redzu, ka viņai sāk interesēt, ko mēs ēdam. Viņa skatās visu laiku uz mani, kad es ēdu. Un, jā, man liekas, ka tas būs tāds ļoti foršs posms. Un vēl mēs esam arī labā augstā krēsliņa meklējumos, lai gan Emma vēl nesēž, bet pavisam drīz es domāju, ka tas notiks, ka viņa sāks sēdēt. Un, protams, ēst būs vieglāk, ka būs tas krēsliņš. Bet es īsti vispār nezinu, kādu lai pērk un kāds ir labs. Tā kā, ja nu jums ir kaut kas, ko ieteikt, es ļoti novērtētu, jo, jā, šobrīd, cik es skatījos, viņi arī ir, nezinu, 200–300 eiro, par ko es biju šokā, ka tik ļoti dārgas ir tās cenas. Bet, jā, varbūt ir kaut kāds, kas nav tik dārgs.
vai arī, ja visi maksā tādu, nu, tad būs vien jāpērk, bet, nu jā, es neesmu super daudz šobrīd iedziļinājusies un pētījusi, bet gribētu zināt, varbūt ir kaut kādi konkrēti labi, ko jūs varētu ieteikt. Bet jā, tātad šo mēs jau izmantojām, es pasūtīju viņai Bibs feederīti, un man pagaidām likās tāds ļoti, ļoti foršs, viņš ir ar tādu noņemamu korķīti. Šāds te noņemās korķīs, un tad ir tāda gumija, kurā var ielikt iekšā kādu dārzenīti vai ogas, lai mazais nevarētu aizrīties. Šajā mēs jau ielikām vienu dārza gurķīti, kad viņi viņu ēda. Un jā, šis man ļoti, ļoti patīk. Un tad varbūt kāds atcerās, es jau ļoti sen, kad es biju stāvoklī, nopirku viņai bļodiņu un krūzīti saskaņotas. Šī krūzīte gan ir kā droši vien uz vēlāku laiku, bet man toreiz ritīgi patika, un es vienkārši izdomāju nopirkt, un redz, kā laiks jau ir pienācis, ka drīz varēsim tos izmantot. Tad es pasūtīju viņai komplektu ar šādām te karotītēm, nelielām, pavisam maziņām, un es arī redzēju foršu ieteikumu, ka jau tagad var sākt viņai tā kā viņu ņemt rokās, likt rokās, lai viņa sāk pierast ar viņu tā kā spēlēties, un tad lēnām sāk mācīties arī ar viņām ēst. Un tad es pasūtīju šādu te bļodiņu, kas ir ar lipeklīti apakšā, un viņam nāca līdzi arī karotīte. Un no Monkey kompānijas es pasūtīju viņai 2 trauciņus. Šādus te 2 trauciņus ar vāciņiem. Man likās ļoti, ļoti forši tādu gumijas, viņiem arī ir lipekļi apakšā. Un ja kaut kas paliek pār, tad var ielikt leduskapī ar vāciņu, tā kā šie man ļoti, ļoti patīk. Un vēl no Monkey es vienkārši ieraudzīju, man likās ritīgi mīlīgs, pasūtīju viņai arī šādu te silikona krūzīti. Viņi ir super, super maziņi, ja salīdzina ar manu roku, bet šī ir tā kā priekš paša sākuma, kad sāk mācīties dzert ar šādu te vaļai krūzīti, kas man likās ļoti forši. Tā kā, jā, esmu šo to iepirkusi, un tad jau drīz varēsim sākt ļoti exciting dzīves posmu Emmiņai. Es aizmirsu parādīt, ka vēl mums ir arī šādas te lacītes. Šīs 2 mēs nopirkām pirms Emmiņa bija piedzimusi. Šo es nopirku Baby Trio veikalā. Šo mēs nopirkām Nord Baby. Un tad es ieraudzīju, ka daudzi baro ar tādām kā garām rociņām. Es izdomāju, ka vienu tādu arī pasūtīt. Man liekas, šo es pasūtīju Šeinā. Un šo te es dabūju dāvanā pasūtot Bibs feederīti no Baby Colors veikala. Jā, šis arī ir mūsu piebarojumu kolekcijai klāt. Vīrs vakariņās mums uztaisījis kariju, un viņš reāli tagad ir iemācījies taisīt, es teiktu, labāk nekā visos Āzijas restorānos, kas mums te Latvijā ir pieejami, ļoti, ļoti līdzīgi tā, kā mēs ēdām Taizemē. Un es domāju, ka noteikti drīzumā jāuzfilmē recepte, jo ir ļoti, ļoti, ļoti garšīgi tiešām.